Lāčplēsis ir latviešu mūzikls, kas sastāv no rokmūzikas un operas elementiem, ar mūziku no Zigmāra Liepiņa un libretu no Māras Zālītes. Pirmizrāde notika 1988. gadā. Mūzikls balstās uz latviešu tautas eposa Lāčplēsis motīviem un stāsta par tautas varoni Lāčplēsi un viņa cīņu pret tumšajiem spēkiem, kā arī par mīlestību un ticību. Tas ir viens no Latvijas kultūras simboliem un ir iemantojis plašu popularitāti gan Latvijā, gan ārvalstīs. Pirmizrāde notika 1988. gada 23. augustā. Kopš tā laika Lāčplēsis ir kļuvis par vienu no Latvijas kultūras simboliem un ir guvis lielu popularitāti gan Latvijā, gan ārvalstīs. Mūzikls ir izrādīts vairākas reizes, un tā pārveidotās versijas un koncertizrādes ir piesaistījušas plašu skatītāju un klausītāju uzmanību. Rokopera Lāčplēsis satur vairākas dziesmas, kuras ir svarīga daļa no šī mūzikla. Dažas no pazīstamākajām dziesmām ir Lāčplēša dziesma. Šī dziesma ir viena no būtiskākajām un atpazīstamākajām melodijām rokopera Lāčplēsis. Tā iemieso Lāčplēša spēku un drosmi. Jūras dziesma. Šī dziesma bieži tiek saistīta ar ainavu un notikumiem, kas norisinās jūras tuvumā. Mīlestības dziesma. Šī dziesma varētu būt romantiskā līnija starp galvenajiem varoņiem vai arī izteikt emocionālos mirkļus un attiecības starp personāžiem. Kaujas dziesma. Šī dziesma varētu raksturot kā enerģisku un aizraujošu skatu uz kaujas ainu, kurā Lāčplēsis cīnās pret ienaidniekiem. Dzīves dziesma. Varbūt šī dziesma atspoguļo dzīves gudrību un dzīves filozofiju, ko varoņi mācās cauri savām pieredzēm. Šīs ir tikai dažas no dziesmām, kas var būt iekļautas rokopera Lāčplēsis. Katra no tām palīdz veidot un pastiprināt stāstu un emocijas, ko sniedz šis mūzikls. Pēc sākotnējās izrādes 1988. gadā rokopera Lāčplēsis ir piedzīvojusi vairākas pārstrādes un jaunas izrādes. Dažas no nozīmīgākajām un pēdējām izrādēm un koncertu uzvedumiem ir 2013. gads. Pēc 25 gadu pārtraukuma tika atjaunota rokoperas versija, kas piedzīvoja pirmizrādi. 2018. gads. 8. novembrī arēnā Rīga notika īpašs koncerts, kas bija veltīts Latvijas 100-gadēji un tajā tika izrādīta rokopera Lāčplēsis. 2023. gads. 28. jūlijā Lielvārdas parkā tika rīkots īpašs iestudējums par godu Andreja Pumpura eposa Lāčplēsis 135 gada dienai un rokoperas 35 gadskārtai. Šie ir tikai daži no vēlākajiem pasākumiem, kas ir bijuši saistīti ar rokopera Lāčplēsis. Šis mūzikls turpina iedvesmot un piesaistīt skatītājus ar savu spēcīgo stāstu un muzikālo izpildījumu.